Sveicināti kārtējā LSM tiešraidē par ekonomikas notikumiem saistībā ar Covid krīzi. Šodien mūsu viesi atkal būs uzņēmējs un ekonomists. Uzņēmējs būs šoreiz izvēlējamies tirgotāju pārstāvi IKLVA Latvijā vadītāju Ingu Filipovu. Un ekonomists būs Rīgas Tehniskās universitātes docents Tāls Laizāns. Un tad nu, mēs mēģināsim tagad sazināties ar IKEA Latvija pārstāvi, kura mums pasaka IKEA pārvar krīzi šajā laikā, kā viņiem veicās, kā zināms, IKEA ienāca Latvijā tieši pirms 2 gadiem. Un tad būs interesanti uzzināt, kā ir. Sveicināti, Inga! Sveiki! Labdien! Kā jums klājas? Jūs mani labi dzirdat, viss kārtībā? Paldies, gan dzirdu, gan redzu. Ceru, ka jūs tāpat mani varat dzirdēt. Lieliski. Tad es jau jums iepriekš tā kā aizsūtīju tēmas, kas mums interesē saistībā ar IKEA, un varbūt mēs to varam tad sākt, kā tad IKEA iet šajā te krīzes laikā, un vai ir labāk, sliktāk, ar visu pēc kārtas. Jā. Pandēmija lielā mērā ir ietekmējusi gan pircēju parādumus, gan kopējo IKEA Latvijā darbību. Mēs redzam, protams, ka cilvēki biežāk un vairāk cenšas iekārtot savus mājokļus, tā kā ir pieaudzis pieprasījums pēc mēbeļiem tieši mājas iekārtošanai. Mēs redzam, ka pircēji grib iekārtot mājas, lai ir ērtāk un vieglāk dzīvot. Īpaši tie cilvēki, kas ir vairāk laika pavadījuši tieši mājās pandēmijas laikā. Runājot par mums, mums drošība vienmēr ir bijusi un būs pirmajā vietā, tā ir mūsu prioritāte, tāpēc mēs ieviešam ļoti daudz pasākumus veikalā un arī mūsu darbiniekiem tieši drošības pasākumus. Mēs esam daudz biežāk sākuši visas tīrīt pogas un margas un visas virsmas, kur pircēji biežāk pieskarās, tā kā vismaz reiz stunda viss tiek tīrīts. Esam izvietojuši ļoti daudz informācijas un dažādus plakātus veikalā, gan darbiniekiem, gan pircējiem par personīgo higienu, kā mazgāt rokas, kā dezinficēt rokas. Tāpat arī esam izvietojuši norādes, lai ievērotu joprojām distancēšanos. Un sekojam arī pāriem norādēm, ko mums pasaka valsts. Pagaidu, ka mēs par to bišķi vēlāk parunāsim, varbūt jūs parunāsim vēl par to pieprasījumu. Kā mainījies pieprasījums, kas tieši ir vairāk, kas mazāk, ko cilvēki, jūs teicāt, ka pieaug pieprasījums pēc mājokļu iekārtošanas precēm, varbūt varat vairāk pastāstīt, ko cilvēki vairāk pērk, un varbūt ir kaut kādas lietas, ko mazāk pērk. Jā. Runājot par, kas vairāk vai mazāk pieaug, protams, tur par precēm ir ļoti grūti konkrētu preci kaut kādu noradīt, bet vispār mēs zinām, ka tagad sākas arī skolas laiks un arī sākoties pandēmija, mēs redzējām, ka cilvēki daudz biežāk pērk dažādas biroja mēbeļas, tieši rakstam galdus, rakstam krēslus, jo ļoti daudz cilvēki ne tikai bērniem iekārtoja mājās vietu priekš mācīšanos, bet arī sev darbām. Tāpat arī redzējām, ka cilvēki iekārto savu vietu priekš hobijiem vai priekš sportošanu, tā kā tikai visvairāk tas darba istabas mēbeļas izvēlēdās. Un pavasarī arī un arī vasarā redzējām, ka pieaug ārā mēbeļas, tas arī bija saistīts vairāk ar to, ka cilvēki tiešām pavāda daudz vairāk laika mājās. Un arī dažādi organizācijas priekšmeti, piemēram, kā plaukti, skapji, visu, lai visu sakārtot, lai lietas salikti, jo pēc iepriekšējiem pētījiem mēs redzējām, ka Latvijas iedzīvotāji negrib izmest ārā mantas, tā kā mantas mums ir daudz un tas vajag organizēt. Tā kā mēs redzējām, ka tas tiešām pieprasījums pieauga un es domāju, ka tas arī ir saistīts ar pandēmiju, jo cilvēki mājas ieraudzīja, ka jā, viņiem tas mantas ir daudz, bet viņa skaisti ir jāsaliek. Tā kā tādas tas preces. Skaidrs, tā, tad nākamais man interesējās arī par pircēju plūsmu. Nav noslēpums, ka es, nu, es pat esmu arī bijusi jūs veiklā, ir dzirdamā igauņu valoda. Kā krīze mainīja šo te plūsmu, vai igauņi bija vairāk, vairs tā kā nebija, vai vairāk bija Latvijas pircēji? Runājot par pircēju plūsmu, trušiem man būtu jāsāk no tā, kā mainījies vispār tad iepirkšanās veikalā. Jo patiesībā, kad sākās pandēmija, mēs uzreiz pielāgojamies pircēju iepirkšanās parādumiem,
jo daudzi sāka pirkt no mājām. Mēs tieši martā uzsākām e-komerciju, tad ļoti daudz cilvēki tieši pārgāja uz e-komerciju, sāka internetā tiešsaistē iepirkties. Mēs arī sākam piedāvāt digitālos pakalpojumus, lai tur var digitāli pats saplanot savu sapņu virtuvi vai skapi. Tāpat arī varēja izmantot atdalinātas konsultācijas un prasīt mūsu dizaineriem padomus. Un Igaunijā mēs tieši rudenī atvērām mūsu saņemšanas un pasūtīšanas punktu. Tā kā tur vislielākā daļa Igauni patiesībā arī joprojām iepērkās, un Igauni ir ļoti aktīvi tie, kas izmanto internetu. Tā kā spekulēt par to, vai vairāk vai mazāk Igauni bija pie mums, ir ļoti grūti, jo tiešām mēs redzam, ka lielākā daļa Igauni šobrīd iepērkās Igaunijā mūsu tā Pika Point veikalā. Interesanti, jo man šķiet, ka jums bija arī plāni pašu veikalu atvērt Igaunijā. Vai kā ir ar šiem plāniem? Par šiem plāniem es nevaru komentēt, tāpēc, ka es atbildu par Latviju, bet patiesībā, ko mēs stāstījām pavasarī, visas ziņas plāni nekad mums nav mainījušies. Man interesē arī, jūs teicāt par to e-komerciju, cik lielā mērā tad šobrīd ir tā apgrozījuma, jo es ir šajā te tiešsaistē un cik klātienē veikalā? Precīzus ciparus es nevarēšu nosaukt, un par komerciju mums ir pagaidām grūti vēl komentēt, jo mums nav ar ko viņu salīdzināt. Mēs sākam tikai martā, sākam tieši pirms pandēmijas un ļoti laicīgi sākam, bet varu teikt tā, ka lielā daļa joprojām izmanto tieši tiešsaisti internetu iepirkšanos. Mēs redzam, ka tie parādumi ir palikuši. Protams, kad vienalga pirms jeb kādas lielas izvēles, tur pērkot virtuvi vai mēbeles, guļam istabai, cilvēki atnāk uz veikalu pataustīt un apskatīties preci, bet joprojām tā ļoti liela daļa gan pie mums Latvijā, gan globāli paliek internetā iepirkšanos. Skaidrs, varbūt, kā tieši jūs pieminējāt globālo tirdzniecību, man interesē arī, kā tīkls, IKEA ir starptautisks tirdzniecības tīkls, varbūt, ka varat arī nokomentēt to, kādas ir kaut kādas patērētāju uzvedības izmaiņas tā globāli, kā pircēji Latvijā atšķiras no citu valstu pircējiem. Globālās tendences patiesībā ir ļoti līdzīgas, ko mēs redzam arī Latvijā. Arī gan Latvijā, gan globāli mēs redzam, ka cilvēki pievērš ļoti daudz uzmanības tieši mājokļa iekārtošanai, ka tieši gribas to ērtumu. Tā kā ļoti daudz tieši tiek pirktas mēbeles, lai iekārtotu darba istabas, lai sakārtotu savus hobijus un to būšanu mājās. To mēs redzam arī Latvijā. Pircēji tiešām vairāk izvēlās, bet iepirkties vairāk priekšmājokļi. Bet tas, kas ir interesanti patiesībā, ka cilvēki ir tiešām pat ar visu pandēmiju, viņi nav pārstājuši tieši iekārtot mājas. Viņi vēl vairāk pērk visu, lai iekārtot savu tur virtuvi, darbas istabu, guļam istabu. Tā kā cilvēki vairāk naudas tieši sākuši tērēt priekšmājas iekārtošanu, kas ir tāds gan Latvijā, gan globāli, ko mēs redzam. Bet par pašu runājot, patiesībā tas tendences mainījies uz to pusi, ka cilvēki tagad vairāk plāno savu pirkumu. Ja iepriekš mums veikals bija tāda pastaiga, kur mēs atnākam uz visu dienu pastaigāties, apskatīties, tagad cilvēki nāk jau saplānojuši, pavada mazāk laika, tieši koncentrēti vienkārši nopērk to preci, kuru viņiem vajag un dodas mājās. Tā kā redzam, ka tas laiks ir palicis īsāks veikalā, ko pavada cilvēki. Un kā jūs paši skaidrojat, ar ko cilvēki mazāk brauc ceļojumos, tāpēc viņi tagad izdomājuši vairāk tā kā iekārtot savu mājiņu, ar ko tas saistīts? šeit mēs varam atkal tikai minēt, bet es domāju, ka mēs arī paši vairāk pavadījām laika mājās, un mēs sapratām, ka no mājās pavadot, ka tu nekur tiešām nebrauc, kad vajag to ērtumu, lai ir ērti tur strādāt, lai mēs nestrādājam ar datoru vienkārši gultā, kā daudzi no mums, vai vienkārši virtuvē. Tā kā katrs mēģināja tad iekārtot to darba stūrīti. Arī redzam no visiem pētījumiem un arī no mūsu TV šova, cilvēkiem tiešām, kad visiem tā sāpīga tēma ir mantu organizēšana, ka mums mantas ir daudz, īpaši, ja mēs runājam par bērniem, tad kā visu to organizēt skaisti salikt, lai tas mums netraucē pavadīt to kvalitatīvu laiku mājās. Tā kā es domāju, ka tas viss ar to ir saistīts. Varbūt jūs teicāt, ka pieaug tā mājokļa preču tirdzniecība. Varbūt varat pateikt apmēram par cik viņa salīdzinot, piemēram, ar pagājušo gadu procentuāli?
Diemžēl mēs ciparus nevaram minēt, bet varu tikai teikt, ka tiešām ievērojami pieaug. Un īpaši ievērojami pieaug mūsu internetu mājas apmeklēšana un tirdzniecība. Skaidrs, vai krīze ir kaut kādā mērā ietekmējusi arī IT kā kaut kādus investīciju plānus Latvijā, citur? Krīze mēs, teiksim, ļoti, ļoti labi izdzīvojam, paši izturējam, visi darbinieki arī palika strādāt un pieņemam jaunus, lai tiešām apkalpotu e-komerciju. Un par plāniem runājot, par Latvijas plāniem nekas mums nav mainījies, tā kā ko mēs bijām plānojuši, šobrīd mēs neredzam, ka kaut kas būtu jāmaina dēļ krīzes. Tad viss notiek. Bet varbūt turpinot par darbiniekiem, jūs teicāt, ka ir cik aptuveni ir pieņemti darbinieki darbā, vai tas saistīts tikai ar e-komerciju, varbūt arī ar klātienes tirdzniecību? Darbinieki mums pieaug gandrīz katru mēnesi, jo sākumā, kad mēs pirms atveršanas mēs komentējam, ka mēs sāksim ar 300 darbiniekiem, tad šobrīd viņi mums ir pieauguši vismaz 50%, tā kā pa šiem gadiem, jo tad sanāk tagad 2 gadi, kā IKEA ir Latvijā, tā kā mūsu darbinieku skaits ir audzis, un ne tikai dēl e-komercijas ir audzis, dēl apjomiem, dēl Igaunijas atveršanas, un kopumā tad skatoties, tiešām tas skaits ir pieaudzis, un arī pandēmijas laikā redzējām, kad mēs pieņemam darbiniekus, protams, tie nebija tik daudz, bet tas bija saistībā ar e-komerciju. Pandēmijas laikā neatlaidām darbiniekus, tā kā mēs noturējam visiem darba vietu pa tiem, kuriem varbūt tas darbs nebija tāds piemērots tajā brīdī, jo mums bija ciet un mūsu bērnu joprojām ir ciet. Tā kā tiem darbiniekiem mēs vienkārši piemeklējam citu darbiņu, lai tiešām noturētu to mūsu visu komandas garu un mūsu vērtības kompānijām. Es tieši gribēju jums prasīt, vai jūs vai IKEA krīzes laikā izmantojat kaut kādas valsts atbalstu, piemēram, dīkstāvus pabalstus, bet es saprotu, ka jums tie nebija aktuāli. Varbūt arī, ja viņi bija aktuāli, bet mēs izlēmām, kad mēs kā uzņēmums varam palīdzēt arī valstīm, ja mēs paši tiešām tiekam galā, tā kā mēs izdzīvojam bez valsts pabalsta. Skaidrs. Tieši tagad es jau teicu, ka mēs atgriezīsimies pie darbiniekiem, vai arī vai kāds darbinieks saslimā ar COVID jūsu uzņēmumā un kā jūs sargājat savus cilvēkus no saslimšanas? Nu, mūsu laimī nevienam darbiniekam šī saslimšana netika konstatēta, un kā jau es arī minēju, droši vai ir mūsu prioritāte, tāpēc mēs ļoti daudz ievešam dažādus drošības pasākumus. Gan veikalā pircējiem, gan darbiniekiem. Pircējiem vairāk to, ko pircējs jau redz, gan ar visu dezinfekciju, visiem plakātiem, norādiem, zīmēm, atskaņošanu un visu pārējo, bet darbiniekiem mēs atgādinām joprojām gan par personīgo higienu, gan par roku mazgāšanu, dezinficēšanu. Darbiniekiem ir arī pieejami visādi aizsardzības līdzekļi, gan maskas, gan vispārējais, tā kā viņi vienkārši izvēloties var vienmēr to piemērot. Un par to mēs runājam ikdienā, un patiesībā tas ir mūsu tāds kā kodols, jo prioritāte, jo mēs par šo, par drošību, mēs katru dienu runājam tā, lai ir droši iepirkties pircējiem un arī droši darbiniekam atrasties darba laikā. Skaidrs. Un man interesēja arī par, ko jūs sagaidat nākotnē, vai ir bažas par COVID otro vilni? Par COVID otro vilni negribas spekulācijas. Bet jāsaka tā, ka ja kaut kas tāds nāktu, tad mēs būsim noteikti gatavi atkal pielāgoties un būt digitāli, vēl vairāk palīdzēt gan e-komercijai, gan ar dizaineru konsultācijām, gan attālinātiem pakalpojumiem. Un ja vajadzēs, tad tajā minūtē mēs arī reaģēsim. Bet, protams, mēs uzticamies arī valdībai, valdības lēmumiem, ko viņi prasīs darīt, tā kā spekulēt negribās, bet ceram uz to gaišo nākotni. Skaidrs, man vēl ir jautājumi no, tā teikt, no tautas. Mēs parasti aicinām cilvēkus arī uzdot jautājumus, un tad viens no jautājumiem ir, vai un kuras mēbeles ar vien tiek ražotas Latvijā un tiek tirgotas ar IKEA zīmoli, vai jūs varētu komentēt? Par ražošanu patiesībā mums atbild cita IKEA kompānija, jo mums tie visi ir biznesa sadalīti, mēs jau vairāk tikai esam tirgotājs Latvijā, kurš tirgojam. Varu tikai atklāt, ka jā, daļa no mēbļu arī tiek ražota Latvijā, bet izvērtējot jebkuru piegādātāju pasaulē, IKEA izvērtē ļoti daudz, kas piegādātājiem būtu jāsasniedz vai arī jāparada.
Tā kā ieskaitot arī sociālās garantijas darbiniekiem, arī kādos apstākļos tiek preces ražotas, tāpat arī skatoties uz pašu preci, lai viņai ir gan atbilst gan ilgspēji, gan ir kvalitāte, gan ir cena, tā kā ļoti daudz aspekti. Un tad katram piegādātājam ir iespēja patiesībā piedalīties tajā konkursā, ko IKEA rīko globāli, un tad visas preces, netkarīgi, kur viņas ražotas, arī uz visām valstīm brauc. Tā kā man ir prieks tiešām, ka daļa no preču ir no Latvijas ražotājiem, tieši no kuriem, diemžēl, es tā nevarēšu uzreiz atklāt, jo tas mainās un tas ir citu organizāciju rokās, bet man ir prieks, ka Latvijā ražotās preces patiesībā tirgojas globāli, mēs viņas varam atrast gan Amerikā, gan Ķīnā, gan pārējās valstīs. Jā, es saprotu, ka IKEA arī ir zemju īpašnieks, mežu zemju īpašnieks Latvijā. Atvainojiet, nesaprotu. Es saprotu, ka IKEA pieder arī meži Latvijā. Meži, nu, no koki, kā saka, no kā gatavo mēbeli. Tā ir arī cita organizācija atsevišķa, par kuru, diemžēl, es nevarēšu komentēt, bet tā ir taisnība, jā. Man vēl interesi, man ir vēl viens jautājums no mūsu skatītāja, kādēļ atšķiras cenas Latvijā un Zviedrijā IKEA veikalos? To es nemācēšu komentēt par cenām Zviedrijā, es varu tikai runāt par Latviju, par Latvijas tirgu, jo nu, liekot cenu preci, noteicot cenu, patiesībā mēs ņēmam vērā arī, protams, tirgu situāciju, mēs ņēmam vērā arī, cik izmaksā darba spēks, un kāda tā cena tad ir piemērota tieši mūsu pircēm un mūsu tirgu. Tā kā tiek ņemts vērā ļoti daudz faktori, lai tā cena ir piemērota mums. Bet mēs, lai cenas tiešām ir ikdiena zemas, un mēs nespēlējamies ar atlaidēm un augšu vai lejumu, mums vienmēr tā zemā cena ir ikdienā. Skaidrs. Vēl ir jautājums, kāpēc ieviesāt vegānisko pārtikas produkciju un kā sokas ar šiem produktiem līdz šim? Es domāju, ka vegāniski produkti tagad ir tiešām modē un tas palīdz cilvēkiem ar veselības nolūkos. Un mēs vienmēr sekojam tendencēm, kas ir jauns un tieši šogad pavisam nesen ar Mārtiņu Rītiņu mēs arī prezentējam mūsu augu bumbiņas. Un augu bumbiņas tas ir arī daļa no mūsu ilgspējas plāna, jo mēs gribam būt tiešām ilgspējas uzņēmums un ļoti daudz šajā jomā veicam. Un augu bumbiņas bija viens no plāna tiem soliem. Es zinu pati, ka augu bumbiņas patiesībā patērē 94% mazāk enerģijas ražošanā nekā izgatavot gaļas bumbiņas. Un mēs speciāli gribam kaut ko piedāvāt tiem gaļas mīļotājiem, kuri nevar dzīvot bez gaļas, tad kā gaļas aizvietotāji mēs arī piedāvājam tas augu bumbiņas. Tā kā es domāju, ka tas ir labs jaunums Latvijas tirgu, un arī redzu, ka cilvēkiem tieši ļoti patīk un visi novērtē, un joprojām var arī mūsu restorāna tad nobaudīt arī Mārtiņa Rītiņa gatavotus ēdienus. Vēl viens jautājums pēdējais mums no skatītājiem, vai IKEA plāno atvērt jaunus veikalus Latvijā, un ja jā, tad kur? Par jauniem veikaliem šobrīd būtu par agri runāt. Šobrīd mēs koncentrējamies tieši uz mūsu veikalu un par e-komerciju, tā kā nākotnes plānus, diemžēl, es šobrīd nevaru jums pastāstīt, bet es teiktu, ka šobrīd mēs cenšamies tiešām pēc iespējas sasniegt vairāk cilvēkus, un kā mūsu jaunais kanāls e-komercija, mēs redzam, ka viņš tiešām mums ir izdevies, un cilvēkiem patīk, un mēs tagad vēršam visu tad uzmanību veikalam un e-komercijai. Nu jā, jo ir īstenībā šajā krīzes laikā daudz uzņēmumu tā kā attīstīju šo te tieši saistas tirzniecību. Skaidrs, liels paldies jums, Inga, ka jūs piekritāt piedalīties mūsu šajā eksperimentā, kā mēs jūs saucam. Bija prieks parunāt ar kādu no IKEA pārstāvi, nu, un lai jums veicas arī turpmāk. Paldies, bija prieks arī piedalīties šajā eksperimentā, jo mums arī šī jauna pieredze. Bet mēs cenšamies pircēju labam, tā kā cerams, ka arī varējam vairāk pastācīt varbūt pircējiem par mūsu to iekšējo virtuvi. Tā kā paldies, jauku dienu. Jums arī, atā. Paldies. Tā, mēs tagad centīsimies sazināties ar nākamo mūsu runātāju Rīgas Tehniskās universitātes. Docentu Tāli Laizāni, viņa pilnais samata nosaukums ir Rīgas Tehniskās universitātes inženiera ekonomikas un vadības fakultātes uzņēmuma finanšu un ekonomikas katedras praktiskais docents. Tālūk, un tagad Tāli
Mēs jums sūtīsim aicinājumu. Es ceru, ka jūs mums sekojat mūsu tiešraidē. Es atgādināšu, ka tālu mēs gribam runāt par pēdējā laika aktualitātēm ekonomikā saistībā ar Covid krīzi. Es pat esmu izvilkusi dažas lietas, kas man šķita interesantas šajā laikā. Tas, kā izskan ar vien vairāk aicinājums paaugstināt no pašreizējiem 16 līdz 25 inficēšanas gadījumiem uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem to slieksni, kad nav jāievēro pašizolācija. Un tad interesējā tā parunāties, kā tas varētu ietekmēt par ekonomiku. Un kad ir tas slieksnis, kad tas jau kļūst bīstams ekonomikai. Tāpat arī parādījās jaunākie bezdarba dati par augustu. Un tie rādīja, ka reģistrētais bezdarbs ir nedaudz kā sarucis. Bija 8,2% no ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem. Mēģinām sazināties ar tāli. Tāli, es saprotu, ka mums skaties. Tāls tā kā mums neskatās. Mēs mēģināsim varbūt ar viņu sazināties. Tā. Uzzvanīt, lai viņš mūs skatās. Varbūt mēs varam darīt tā, ka mēs pašlaik uz laiku pārtrauksim tiešādi, sazināsimies ar tāli un tad atkal pieslēgsimies. Pagaidām.